Par laikapstākļiem. Šorīt Latvijā mākoņu visai daudz, dažviet arī ir dūmaka un Kurzemes ziemeļos un arī Kurzemes vidienē nedaudz līst. Nedaudz dzestrāks rīts vietām Latgalē, kur gaisa temperatūra 2-5 grādi, citviet līdz 7-8. Diena ir gaidāma rudenīgi vēsa un valsts lielākajā daļā arī līst. Stiprākie nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē, savukārt valsts austrumos dažbrīd lietus būs ilgstoši. Un diena ir gaidāma vēsa gaisa temperatūra no 9 līdz 10 vien piekrastē līdz 12 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra 8-9 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz 11 grādiem, bet arī Rīgā būs lielākoties apmācies laiks un ik pa brīdim ir gaidāms arī lietus. Pareizais laiks 7:03.